Ar ko sāksim? Mēs sāksim šodien ar Terasolidu. Parādīšu jums, kā apstrādāt datus no lidera, ko mēs ieguvām vakar. Un tad katram jums ir uz desktopa uzkopēt mapīti IGATE un parādīt, kas ir kas. Tie RAW nozīmē tie dati, ko mēs ieguvām laukā. Jā, tā kā ir dati GNSS. Un šeit tad iekšā ir, protams, ir viņu faili. Es jums nestāstīšu par to struktūru, ko katrs nozīmē, jo jums tas nav vajadzīgs, man arī. Jā, vienīgais, kas var interesēt jūs, tie ir attēli. Jā, no šitā visa, kas var interesēt tikai un vienīgi attēli. Jā, kurus jūs varat izmantot pēc tam Metashape'ā savā vai kādā citā programmatūrā, ja jums ir, jā, lai varētu uztaisīt ortofoto. Jābūt ļoti uzmanīgam, jā. Mēs strādāsim 3D vidē, tad lejā, kur ir seed faili, jābūt seed LV 3D ADTI. Ja jums būs 2D ADTI, tad jūs nevarēsiet ielasīt punktu mākoņu. Jums it kā parādīs punktu, bet jūs viņus neredzēsiet. Tādā veidā, kā jūs vakar redzējāt, viņš nāk ar... Turpatās tajā pašā? Jā, turpatās pašā. Visam mūsu transformācijām. Kas no kā sastāv, un tagad jums ir jāievada iekšā. Jā. Es aiziešu kafiju padzeršu. Tā, un tad mēs redzam to intensitāti, tas ir punktu blīvums, kur kas ir, cik tie punkti ir. Jūs varat redzēt, pieņemsim to balto, tādu gaišāku, jā, tad ir, tur droši vien pārklājās trajektorijas, un tāpēc tie punkti ir vairāk, jā, tur. Nākošais ņemam eko. Eko, tas ir tās atskaņu skaits, redzam, kas notiek mežā. Mežā viņi diezgan tādi tā kā krāsaini, jo mēs redzam vairākas atskaņas. Sarkanais tas ir pirmais un vienīgais, jā. Pieņemsim, ja mēs redzam tur, kur mums objekts, tur nekas nav, tur viss sarkans, tā kā tur veģetācijas praktiski nav. Šeit pašā veģetācija, ja mēs skatāmies, tad mēs redzam jau, kā strādā tā sistēma mežā un kas ir eko, jā, tas ir atskaņa. Nākošais Intensity Auto. Tas tā, ka viņš ir saņēmis to visu, un ja mēs ejam Intensity Custom, tad šeit ir ļoti interesanta lieta, ka jūs varat automātiski paši izvēlēties intensitātes līmeni. Ja? Atkal, šajā projektā varbūt nav tik svarīgi, bet tad, kad ceļi, lai saprastu, kur ir asfalts un kur ir grants segums, tad pēc intensitātes var diezgan smuki nodalīt, ja? Un pēc tam samazināt varbūt sev kaut kādas darbības ar datu apstrādi. Pāriesim varbūt uz Vegetation Index, kas ir pēdējais. Un jūs redzat, cik labi mēs uzreiz varam ar lideru atšķirt, kur ir veģetācija. Un ko ar to darīt. Jā, pieņemsim, mēs te redzam uz kaudzēm, jā, parādās. Un šeit varat redzēt, jā, bišķiņ, te ir kaut kāda veģetācija. Jā. Tādā veidā mēs varam uzreiz programmai pateikt, viss, kas saistīts ar veģetāciju, uzreiz ņemam ārā. Parunāsim tagad nedaudz par šito logu. Jūs varat, protams, vizualizāciju izmantot azimutus un leņķus saule un tā tālāk. To jūs pēc tam paši. Color scheme. Jā, jūs varat izvēlēties gan hot to cold. Jā, nospiedīsim. Mums tagad hot to cold un ok, tu netur iegāji. Kā, tā kā tu teici, Uzspied paturī. Tu tagad horizontālis gandrīz uzzīmēji. Un lūk, šādi izskatās jūsu virsma. Ko jūs varat vēl izdarīt? Paņemsim atpakaļ pie Display Shaded Surface. Jūs varat Color Cycle nomainīt. Ja? Tas nozīmē, cik reizes viņš reizinās to izkrāsojumu. Nospiedīsim OK, un mēs redzam jau tā kā cits, viņš tāds tā kā dubulto vai trīskaršo un tā tālāk. Brīdī, kad jums ir jāsameklē kaut kāda, nogāze, grāvis, kurš aiziet mežā,
un jums ir tas virziens jāatrod. Pieņemsim, tad viņš labāk jums parādīs to augstumu maiņu pat pilnīgi līdz 10 cm, 20-30 cm. Viņš tad būs smalkāks. Ja? Arī redzēt, tur ir lejā jums tas grāvīts, un šeit, pieņemsim, var redzēt, ir atbērtne, iet grāvi kaut kāda sistēma. Nu, es nospiedīšu tagad, pieņemsim, Cycle 1. Lūk, viņš izskatās, tāds blāvs. Jā, Līdz kādam ciparam var ievadīt? Kaut 100. Un cik tas no? Jā, protams. Un tie ir uzreiz, tie ir tā, ka tu esi, skābēs, palietojis. Un tad ir. Skaties, šeit labā pusē ir Displays Angle, Place Contour. Un šeit mēs izvēlamies Place Elevation Text. Place Elevation Text, un mēs redzam, vismaz es redzu. Tā. Place Elevation Text, jā, un tajā vietā, kur es vadu, man tagad ir augstuma atzīme. Tālāk, pieņemsim, ja mēs atgriežamies pie jautājuma, ko darīt ar tiem punktiem, kas ir pa vidu palikuši, jā, mums nav nepieciešami, tāpēc, ka tur mēs esam mērījuši ar kājiņām, jā, vai kaut kādu ehalotu. Tad man ir izveidots, redzi, tāds slēgtā kontūra ir izveidota, un mēs tagad varam paņemt kaut kādus mērījumus. Ir kaut kādi vēl mērījumi bijuši? Kas ir, principā 12 mērījumus mēs uztaisījām ar tahimetru un visu. Tahimetru, un cik tev punkti rāda tagad labajā pusē? Tūlīt. 3, 4, 2, 3, 5, 3, 1, 6. Man tagad es biju nogriezis ārā visu lieku informāciju. Protams, man vēl palika 5 metri ar informāciju, un man ir šobrīd 3,7 miljonu punktu. 3,7 tev? Tagad, jā. Andrejs apgriez. Mēs apgriezam to visu, vēl būs mazāk. Ja mēs sastāsim tikai groundu, groundā mums ir, ja mēs skatāmies tool show statistikas, 191 000 tikai. Pagad, tu teici, tev 3 miljoni palika, ja? Jā, bet mēs vēl pēc tam liksim rītā klāt. 31 miljonus tu tika apgriezt. Jā, vairāk bija 48, mēs sākam miljonu vispār. Rītā mēs arī vienosim klāt tad zemūdens uzmērīšanu. Tā viņš dara mums. Sāk domājams?